Čau, ir jau 27. diena, 27, 27, un šodien Ilzēm ir vārda diena, un es jūs visus apsveicu. Un par godu jums es šodien uztaisīšu ātrāko triku pasaulē. Nu, es viņu saucu par ātrāko triku pasaulē, jo viņš ir ļoti ātris. Tūlīt paši varēsiet redzēt. Samaisīšu kārtis. Tā, un tagad izvilksim vienu kārti, tā kā jūs nesat, es pats izvēlēšos, piesim šo, ielāgojā, un ieliktu to kaut kur kāpus vidū. Un atsirstos kārti, jo savādāk nebūs interesanti. Un kārtis ielikšu kastītē un aizvēršu. Tālūk, un tagad, redzat, kabata tukša, kabatā nekā nav, un es kabatā ielikšu šo kāršu paciņu. Un kā jums teiks, kādā laikā es atradīšu tavu kārti? Un jāatver paciņa, jāatrod jūsu kārts, jāizvelk ārā. Un kādā laikā? 2 minūtes, 1 minūte. Es to izdarīšu 3 sekundes. 3 sekundes. Skatieties. Skatiet ar mani. 3, 2, 1. Un es atradu vienu kārti. Vai jūsu kāro desinieks? Un skatieties, es pat paspēju aiztaisīt paciņu ciet. Čau. Man draudzina ir kā mans iPhones. Bet man nemaz nav iPhone.